Labrīt, dārgie draugi! Sveicien šajā burvīgajā svētdienas super bingo rītā. Es teiktu, pēc ļoti aktīvas, iespējams pat negulētas, aizvadītās sestdienas dienas un pat nakts. Daudzi no mums apmeklēja muzeju nakti. Protams, visi mēs jutām līdzi tautumeitām un gaidījām arī Eirovīzijas rezultātus. Atbalstījām Latvijas hokeja valsts vienību cīņā pret Somiem. Un daudzi no jums vakar skrēja un arī šodien turpina skrien Rīgas maratonā. Draugi, lai vieglas kājas! Labrīt! Un man ir patiesi prieks, ka šogad muzeja nakts ietvaros jums bija iespēja apmeklēt arī Latvijas loto tirzniecības vietas Valmierā, Kuldīgā, Rīgā, Limbažos un Liepājā, lai apskatītu 100-gades loterijas mākslas kolekciju. Un es jums pačukstēšu, ka joprojām šajās pilsētās ir iespēja apskatīt izstādi mūsu pašu vērtības un vēl jo vairāk. Katrs no apmeklētājiem šai izstādē var pievienot arī savu Latvijas vērtību, kas pilnīgi iespējams kļūs arī par vērtību 100-gades loterijas biļetēm. Jā, savukārt pagājušajā nedēļā šeit Super Bingo studijā norisinājās 100-gades loterijas papildspēles īpašā izloze, kuras ietvaros tika sadalīti 100 000 eiro. Un no tiem 35 000 eiro laimēja Gundars Eizenbergs no Talsiem. Un nav noslēpums, ka daudziem no jums 100-gades momentu loterija ir viena no iemīļotākajām momentu loterijām, ko piedāvā Latvijas loto, jo tā ir sabiedriskā labuma mērķis, kas dod iespēju katra mācību gada beigās spožākajiem vidusskolu absolventiem pasniegt 100-gades stipendijas 750 eiro vērtībā, kā arī, protams, mēs uzzinām par mūsu lieliskajiem Latvijas māksliniekiem, kuri darbi rotā 100-gades momentu loterijas biļetes un, protams, arī laimestas. Jā, savukārt, ja loterijas biļetē laimes nav, jūs to varat reģistrēt papildspēlē. Un no 24. māja 100-gades loterijas papildspēle norisināsies katru nedēļu. Tajā piedalīsies 2 dalībnieki, kur savā starpā sadalīs 8000 eiro. Jā, bet šīs dienas raidījuma gaitā mēs izspēlēsim vēl pēdējo reizi tradicionālajā formātā 100-gades loterijas papildspēli, kurā 4 dalībnieces šodien savā starpā sadalīs 15 000 eiro. Un uzreiz pēc izlozes beigām mēs paziņosim 2 laimīgos, kuri jau piedalīsies jaunā formāta papildspēlē nākamajā nedēļā. Jā, un vēl māja sākumā tika atklāta senatnes loterija, kurai arī ir noteikti sabiedriskā labuma mērķis – Latvijas kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšana. Un pirmais senatnes loterijas finansējums tiks Doma baznīcas un klosteru ansamblim. Un jāpiemina vēl viena lieta, ka senatnes loterija līdz šim ir vērtīgākā momentu loterija Latvijas loto momentu loterija vēsturē, jo lielais laimes ir 1 miljons eiro, ko laimētājs arī saņems savā kontā, jo no pilnīgi visiem senatnes loterijas laimestiem veiksminiekiem netiks ieturēts iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Jā, un arī senatnes loterijas nelaimējušās biļetes jūs varat reģistrēt papildspēlē. Arī tā norisināsies katru nedēļu šeit Super Bingo studijā, un tās ietvaros vienai veiksminiecei vai veiksminiekam būs iespēja laimēt līdz pat 10 000 eiro. Nu, redziet, dārgie draugi, lūk, tieši šādi rodas šie fantastiskie, neaizmirstamie Super Bingo momenti, kuri laimētājiem paliek atmiņā uz ilgu laiku. Un aizvadītajā nedēļā pie lielā laimes rata Jānis Plume laimēja 20 000 eiro, jo viņu studijā pārstāvēja Mārtiņš Plume. Jā, bet jūs jau zināt, ka veiksmi var atnest ne tikai Super Bingo, bet jebkura cita loterija, kuru mūsu spēlespriekam un jūsu spēlespriekam piedāvā Latvijas loto. Tieši tā, jo no loterijām iztērētā nauda, draugi, atgriežas atpakaļ sabiedrībā, tātad pie mums. Un tieši pateicoties visiem mums un jums, kuri piedalās loterijās, mums ir iespēja papildināt labus darbus, darīt labus darbus un īstenot arī sabiedrības vajadzības. Tieši tā, bet tagad gan svarīga informācija. Šodien Super Bingo uzkrājums ir 226 000 eiro, kurus izspēlēsim līdz 42. robežbumbiņai. Un joprojām spēkā ir noteikums par džokeru dāvanu, proti savu sapņu māju. Jūs varat laimēt kopā ar lielo Super Bingo uzkrājumu, ja laimīgajā kvītī būs atzīme arī par dalību. Gan džokerī 7. Bet tagad gan aiziet, sākam ar Lototronu, lai jums veicas! Un tātad 75 bumbiņas ir iekritušas Lototronā, sākam izlozi, veiksmi, draugi, un sākam ar pirmo izlozēto skaitli. 12. Skaitlis 12. Šodien arī pastāstīšu šo loteriju laimestu ziņas, arī aizvadītā nedēļa vairākiem mūsu spēlētājiem ir bijusi veiksmīga. 43. Bet, lai paliek intriga, loteriju laimesta ziņas pasludināšu nākamajā kārtā, kad izlozēsim
71. Bumbiņas no 11. līdz 20. Šobrīd ir 3 bumbiņas izlozētas. 17. 17 skaitlis ir izlozēts. Visi izlozētie skaitļi ir atzīmēti digitālajā kvītī ar tumši lilā krāsu. 74. Tad ļoti ērti sekot līdzi. Es zinu, ka daudzi jau rezultātus 68. uzzina sestdienas vakarā, kad tiek izlozēts arī Džokers un Džokers 7. 54. Bet man ir liels prieks, ka lielākajai daļai šī svētdienas rīta superbingo tradīcija joprojām ir. 1. Un arī šobrīd daudzi no jums tiešām, nezinot vēl rezultātus, sēž mājās pie TV ekrāniem 63. un atzīmē izlozētos skaitļus. Manuprāt, tas ir lieliski. Un tātad pēdējā bumbiņa ir skaitli. 61. Šobrīd ir atminēti 8 skaitļi. Esam gatavi pirmajai atlases spēlei. Katras komandas bankā jau ir ieskaitīti 300 eiro, un šobrīd aicināšu Ligitu izlozēt pirmos atlases spēles dalībniekus. Jā, aiziet, metamies iekšā spēlē, un kā pirmos veiksminiekus aicinām pievienoties dalībniekus ar kārtas numuru 1. Nāciet, nāciet! Nāciet, nāciet! Un, draugi, kā pirmo uz atlasi sagaidām Aivaru Antonovu no Bauskas. Aivars sapņo par nokļūšanu pie lielā laimes rata, un viņa hobijs ir spēlēt superbingo. Lielisks hobijs. Cik ilgi ar to nodarbojaties? No paša sākuma. Kā ir gājis? Visādīgi. Līdz lielajam laimes ratam neesat vēl ticis. Ne. Varbūt, ka šodien. Pamēģināsim. Mēģinam. Aiziet. Tātad pirmais žetons un 400 eiro šajā rītā, un komandas bankā tiek ieskaitīti 200. Tātad pie mums studijā spēlētājs laimē laimes un arī papildina komandas banku. Sagaidīsim nākamo dalībnieku. Sagaidām Martu Boriseviču no Bauskas novada. Marta sapņo aizbraukt ceļojumā uz Havaiju. Mīļākā pilsēta Latvijā ir Ventspils, un interesanti, ka viņa pati nespēlē. Spēlē brālis. Kāpēc Havaija? Man patīk seriāls Havaija 5-0. Braucam? Davai. Labi, tikai šobrīd jāizlozē pirmā biļetīte, un pēc tam veiksmi jāsarunā pie neona spēles, ja izdosies. Jā. 300 eiro šajā te rītā sveiciens brālim, un komandas bankā tiek ieskaitīts 100 eiro. Es domāju, ka atlikušie 2 pirmās atlases spēles dalībnieki ir ļoti priecīgi. Ziniet, kāpēc? Tūlīt Ligita pastāstīt. Šis dalībnieks nokļūs pie neona spēles iekārtas, un tas ir Gunters Žunda no Ropažu novada. Gunteram patīk makšķerēt, kā arī uzspēlēt zolīti kādos turnīros. Jūs zināt, ka jūs spēlēsiet neona spēli? Jā. Tagad mājas darbs. Vai jūs zināt, kāds ir lielākais neona spēles laimests? Nē. Kā jūs domājat? 12,000. Nē, 10,000. Spēlēsiet? Jā. Labi, izvēlieties, kurš spēlētājs būsiet. Jūs būsiet pirmais neona spēles dalībnieks. Varat doties gatavoties spēlē, un tūdaļ pat sagaidām arī otru neona spēles dalībnieku. Un tas ir Nauris Jūrmalis no Rīgas. Nauris spēlē superbingo kopš pirmsākumiem, un kā viņš pats saka, tad laimēt, nenopērkot loterijas biļeti, nav iespējams. Viedi vārdi, bet tīri loģiski arī tas ir. Nu, jā. Laipni aicināti paņemt savu veiksmīgo biļeti uz neona spēli kā otrs dalībnieks. 2 kungi ir noskaidroti, tūdaļ pat arī sāksim neona spēli, novēlot abiem lielu veiksmi. Aiziet, pirmā autorijas spēle, neona spēle, un kā jau Armands minēja, 10,000 eiro ir uz šīs spēles. Kungi, Gunters, Nauris, lai jums veicas, un es domāju, ka esam gatavi sākt, vai ne? Tātad, Gunter, jūs pirmais uzdevums atvērt vienu no 4 aizklātajiem melniem lauciņiem, noskaidrosim jūsu laimīgo krāsu. Lūdzu. Un tā ir sarkana. Arī no sarkanās komandas ir Gunters, iespējams pat veiksmīgi. Tātad, Nauri, uzdevums tāds pats, tikai nu jau 3 aizklāti melni lauciņi. Un tā būs zilā krāsa. Tā, krāsas esam noskaidrojuši, tagad noskaidrosim jūsu starta summu. Gunter, jums ir tikai sarkanās krāsas lauciņi, tātad, kā redzat, 5. Viens no tiem ir jūsu, tikai kurš? 600 eiro. Šobrīd tāds ir Guntera pieteiktais rezultāts. Nekas vēl nav beidzies, viss tikai turpinās. Nauri, jums savukārt ir jāizvēlas viens no zilajiem aizklātajiem lauciņiem, jo tā ir jūsu šī rīta laimīgā krāsa. Varam vaļā, skatāmies, kas tur slēpjas, un arī tie ir 600 eiro. Šobrīd kungi vienādā
stāvoklī, tātad abiem 600 eiro, bet tūdēļ pat noteikti viss mainīsies. Es tā ceru, jo varbūt, ka arī ne. Reizinātāji. Ir reiz 1 mazākais, tādi ir 2, un reiz 5 ir lielākais. Tātad jums ir iespēja savu summu izmainīt. Gunter, šeit krāsām vairs nav nozīmes, vienkārši atveriet vaļā vienu lauciņu, kurš jūs visvairāk uzrunā. Un tad arī skatāmies, vai 600 eiro mainīsies, vai paliks nemainīgi. Lūdzu, Gunter, izdariet savu izvēli. Nu, izcili! Reiz 5 un apaļi 3000 eiro. Nauri, reiz 5 šeit vairs nav, bet šeit vēl ir citi labi reizinātāji, un es jums novēlu kādu no tiem arī atvērt. Lūdzu, varam vaļā. 600 reiz 2 un 1200 eiro. Rezultāti noskaidroti. Nauri, 2. vieta, 1200 eiro. Sirsnīgi jūs sveicu. Paldies par spēli. Aicināšu doties atpakaļ pie komandas. Un komanda, protams, ar gavilēm uzņem savu dalībnieku, jo komandas bankā ieripo apaļi 300 eiro. Gunter, jūs komandā jau esat nopelnījis 400 eiro, bet sev savukārt 3000 eiro. Un man tomēr ir jautājums. Vai paturēsiet iegūto naudas laimastu, vai tomēr atteiksieties no tiem, dosieties uz finālu? Bet finālā, protams, sākums ir ar 500 eiro. Jābūt uz visu gataviem. Paturēšu laimastu. 3000 eiro? Jā. Apsveicu! Paldies par spēli, dodieties pie komandas un, kā jau minēju, 400 eiro komandas bankā. Lieliski esam nospēlējuši pirmo autorijas spēli, tā arī turpināsim, bet tagad gan lototrons un nākamās lototrona bumbiņas veiksmi. Dodamies tālāk, tātad pēc pirmās auditorijas spēles mums finālistu nav. 5. Tas nozīmē, ka ir bijis labs laimests, un tas iepriecina gan mūs, gan pašu spēlētājs. Labi, aiziet loteriju laimestu ziņas. 21. Aizvadītajā nedēļā ļoti veiksmīgi ir 48. paveicies kādam spēlētājam, kurš jau ir kļuvis par 75. 52. Latvijas loto loteriju spēlētāju, kuram 100 gadus loterijā izdevās laimēt 100 000 eiro. Apsveicam! 38. Kā arī burtu lingo. Momentu loterijā tika laimēti 55 000 eiro. 26. Un momentu loterijā tik-tak 3 laimēti 10 000 eiro. 33. Pie mums, pie 17. bumbiņas, ir atminēts pirmais centrs. Tos laimestu saņems 2 spēlētāji. 34. Šobrīd ir viens līderis ar 12 atminētiem skaitļiem. Pirmspēdējā bumbiņa šajā kārtā 67. 67. Nu, gribētos atminēt 13. skaitli. Vai tas tā notiks? Skatāmies. 70. To atliekam uz nākamās kārtas sākumu. Šobrīd atminēti 12 skaitļi. Bet tagad noskaidrosim, kuri 4 veiksminieki piedalīsies puzles spēles atlasē. Armand, aiziet. Tā, un tā tad aicinu no katras komandas uz nākamo atlasi piecelties un doties katras komandas dalībnieku, kuram šajā rītā ir izkrits kārtas numurs 5. Un ar aplausiem sagaidām Andri Rosbergu no Ropažu novada. Andris ir pensionārs, kuram patīk nodarboties ar tehniskām lietām, un kas ir ļoti jauki. Superbingo viņš spēlē no paša sākuma un skatās regulāri katru svētdienas rītu. Lielākais laimes līdz šim? Nu, lielākais ir bijis tur pa 100 eiro, vairāk nav bijis. Katru svētdienu uzcītīgi skatāties Katru Superbingo. svētdienu. Kāds prieks. No paša sākuma. Un kas jums patīk vislabāk skatoties Superbingo? Nu, kad saņem cilvēku lielos laimestus. Arī jums šodien ir iespēja saņemt lielu laimestu, bet ir jānonāk līdz spēles iekārtē. To arī novēlēšu. Katrā ziņā 2 iespējas trāpīt uz naudas laimesta, 2 iespējas turpināt spēli. Lūdzu, kuru žetonu jūs izvēlēsieties? Un tie ir 400 eiro, ar tiem arī jūs sveicam. Dodaties pie komandas, un komandas bankā ieripo 200 eiro. Bet tagad sagaidām nākamo dalībnieku. Un tā ir Līga Rikmane no Bauskas novada, kuras hobijs ir adīšana, dziedāšana un audzēt puķes dārzā. Agrāk vairāk spēlēja, bet kas ir ļoti patīkami, neizlaiž nevienu spēli un nevienu raidījumu. Vēl viena uzcītīga skatītāja, arī jums par to paldies. Bet sakiet mums, lūdzu, cik tad jūsējie zina, ka jūs šodien šeit esat? Ģimene. Tur visi īkšķus. Par ko gribās, lai tur īkšķus? Par iespēju turpināt spēli? Turpināt spēli. 2 žetoni šeit tādi ir, kas to arī ļauj. Un
tas arī notiek. Mums ir puzles spēles pirmā dalībniece. Lūdzu, dodieties pie Armanda. Skaidrs, ka uztraukums vēl tikai palielinās, bet mēs tikmēr sagaidām nākamo atlases dalībnieku. Un tas ir hokeju mīlošais Normons Luss no Ādažiem, kura moto ir vadīt un darīt. Hobijs baudīt dabas skatus, kalnus, upes, vienmēr sakot, skaistus dabas skatus un skaisti pavadīt laiku kopā ar savu mīļo ģimenīti. Cik jūs esat parasti veiksmīgs cilvēks? Nu, šoreiz parādīs, cik veiksmīgs. Aiziet, parādiet mums, cik jūs esat šajā rītā veiksmīgs. Un jūs esat laimējis 300 eiro, ar to arī jūs apsveicam. Un, protams, ka komanda sagaida, jo komandas bankā ieripo 100 eiro. Bet tagad gan sagaidām mūsu noslēdzošo atlases dalībnieku un jau zinām, ka viņš spēlēs spēli. Un tā ir Sandra Sprunce no Saldus. Iecienītākā aktivitāte ir pastaiga ar sunīti un mīļākā pilsēta, protams, kā, miniet 3 reizes, Saldus. Vai gaidījāt šādu rezultātu šajā rītā? Nu, pārsteigti ļoti. Bet uztraukums ļoti liels. Būs vēl lielāks. Variet vaļā žetons, skatāmies. Nu, protams, ka puzles spēles dalībniece numur 2. Tiksimies ar jums pēc spēles iekārtas. Lūdzu, aiziet, esam gatavi puzles spēlei. Puzles spēle 12,000 eiro un 2, manuprāt, ļoti priecīgas dalībnieces. Protams, arī mazliet satraukšās, vai ne? Līga, pavisam vienkārši. Vērsim vaļā, skaitīsim naudu. Aiziet, pirmais gājiens, jebkurš lauciņš. Varam. 900 eiro! Un 900 ir uz zaļā lauciņa, un atkārtoju, ka zaļā lauciņu summas ir tās vērtīgākās. Sandra, pirmais gājiens, aiziet! Tā, sākam ar 200 uz lielā lauciņa. Nu, Līga, mēģinām atrast vēl vienu zaļo lauciņu. Lēnām, varam vaļā. 150 eiro. Labi, šobrīd mums ir 1050 eiro pēc 2 gājieniem. Pirmajā kārtā laimest ir no 150 līdz 3000. 3000 tur ir vairāki lauciņi. Tādas tikai nezinu, kur, Sandra, varbūt jūs zināt. 750. Tātad šobrīd jūsu rezultāts ir 950. Jā, šobrīd mums ir par 100 eiro vairāk, bet skaidrs, ka tas neko nenozīmē, jo rezultāts var būt, varbūt gan. Bet, Līga, es jums novēlu atrast to zaļo lauciņu ar tiem 3000 eiro, jo tie tādi tur ir noteikti. Un mēs atveram 700 eiro. Nu, skatīsimies, vai mums pietiks pirmajai vietai ar 1750 eiro. Tātad par 800 jūsu kolēģe ir vadībā, bet, Sandra, jums vēl ir pēdējais gājiens. Lūdzu. 400 pāri 1000 esat. 1350 eiro. Šoreiz tā ir otrā vieta, bet ļoti ceru, ka izbaudījāt spēli. Jā. Paldies! Sveiciens Saldum! Un komanda sagaida savu veiksmīgo spēlētāju, kura komandas bankā pieskaita 300 eiro. 1750 eiro, Līga. Ko darīsiet ar šo naudas laimas? Paturēsiet, dosieties mājup vai tomēr atteiksieties, dosieties uz finālu un kas zina, kā tā veiksmi tālāk tur izspēlēsies? Paturēšu naudu. 1750 eiro. Sirsnīgi jūs apsveicu, pirmā vieta. Paldies un dodieties pie komandas. Komanda noteikti priecīga, jo komandas bankā 400 eiro. Līgita, vai tu zini, cik pēc 2 auditorijas spēlēm ir katras komandas bankā? Es zinu, un tūdaļ arī pastāstīšu. Un tātad šobrīd, kā jau redzam, šodien šī brīža līderi zaļā komanda 900 eiro. Turpat uz papēžiem min arī sarkanā un zeltainā komanda. Nu, un pagaidām atpaliek lielā komanda, bet viss vēl jums ir priekšā. Bet mēs savukārt tūdaļ pat noskaidrosim 4 no 8 nākamās nedēļas dalībniekiem. Armand, vārds tev. Šobrīd aicinu Līgitu man pievienoties un veiksim pirmo izlozi, lai noskaidrotu 4 dalībniekus jau uz nākamās nedēļas auditorijas spēlēm. Paldies visiem, kuri ir iesūtījuši kaut vienu biļešu komplektu. 11400 komplekti šajā te nedēļā uz šo izlozi ir saņemti. Un tā tad sākam izlozi. Pirmais nākamās nedēļas veiksmīgā komplekta īpašnieks ir Lauris
Pavlovičs no Madonas. Tūlīt noskaidrosim vēl vienu veiksminieku, ar kuru tiekamies arī jau pēc nedēļas. Un Jorens Tauriņš no Kuldīgas. Jā. Vēl viens veiksminieks ir rokā. Un tas ir Romāns Smirnovs. Nezinu, no kurienes Romānam paprasīsim jaunadēļ. Un arī, protams, ātri atgādināsim to, ka ja jūs netiekat uz kādu no izlozēm, tad sūtiet uz to, uz kuru jūs zināt, ka tiekat. Un, lai ir šis te komplekts, un gaidīsim Ivetu Lūsi no Rīgas. Apsveicam izlozētos spēlētājus un aicinām turpināt skatīties raidījumu Super Bingo arī pēc reklāmas pauzes. Labrīt, esam atpakaļ pēc reklāmas pauzes un gatavi turpināt ar labiem darbiem, jo, kā zināms, Latvijas Loto piedāvā arī loterijas ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. Un pateicoties jums, kuri spēlē sporta loteriju un piedalās izlozē Sporto Visi, katru nedēļu kādai no Latvijas skolām, kura piedalās Latvijas Olimpiskās komitejas projektā Sporto Visa klase, ir iespējams finansējums 5000 eiro apmērā sporta dzīves uzlabošanai. Un šonedēļ sporta loterijas ietvaros 500 eiro laimē 2 spēlētāji. Un veiksminieki ir Viesturs Keserovskis un Egīls Zīle. Draugi, un joprojām jebkurš punkts Latvijas kartē, kur jūs atzīmējat savā Sporto Visi biļetē, var kļūt veiksmīgs. Gan jums, gan arī jums vistuvāk esošajai skolai projekta Sporto Visi klase dalībniecei. Šoreiz Sporto Visi lielās izlozes laimīgajā biļetē norādītās geogrāfiskās koordinātas atrodas Cēsu novadā Līgatnē. Galvenajam laimastam tuvākā skola, projekta Sporto Visa klase dalībniece ir Straupes pamatskola. Šī skola saņem 5000 eiro sporta dzīves uzlabošanai. Un šobrīd vēl pēdējo reizi šajā formātā, kad 4 dalībnieki pie mums Super Bingo studijā Simtgadus loterijas papildu spēlē sadalīs 15 000 eiro, sākam pēdējo reizi šo izlozi. Un pie mums ciemos ir ar pirmo numuru Vēsma Rupēka no Rīgas. Vēsmas kundze, labrīt. Labrīt. Kā jums iet? Labi. Satraukums ir? Nu tā, drusku. Būs pozitīvs satraukums, apsolu. Otrais kārtas numurs Laimai Bērziņai no Ogres. Laima. Sveiki! Trešais numurs Aijai Biderei no Rīgas. Aizkundze, labrīt. Labrīt. Kā jūs jūtaties pie mums? Ļoti labi. Forši. Jā. Būs vēl labāk apsolu, goda vārds apsolu. Un 4. izlozes dalībniece Daca Uzulniece no Rīgas. Daca, labrīt. Labrīt. Sākam izlozi, un tā tad Vēsma jums pirmā izvēle no 12 simboliem, kur izvēlties. Nu, es izvēlos līgo vainagu. Griežam riņu. Ohoho! Kas par sākumu? 2000 jau laimētu. Paldies. Tas ir tikai sākums. Laima. Ņemsim lietus sargu. Mums te lietainas dienas bija. Ir lietainas dienas, un lai pāriet lietainās dienas, jūs esat laimējusi jau 750 eiro. Aija? Es ņemšu kūku. Svētki turpinās. Mēs svinam svētkus katru svētdienas rītu kanālā TV3 kopā ar Super Bingo. Jau 3000. Dāci, jūs pirmā izvēle. Es izvēlos vārdi. Un vārde 750 eiro. Tā, pirmie gājieni ir izdarīti, vēl uz spēles ir 8500 eiro. Aiziet, nākamie laimesti. Vēsma. Es ņemšu pulksteni, Un pie stundeni. 2000. Jau ir daudz, bet būs vēl vairāk. Laima. Nu, es izvēlēšos mīlestību. Un sirsniņa dod jums 1000. Klāt laimestā 1750 eiro. Aija, ko pievienosiet saviem 3000 jau laimētajiem? Čības. Nekur nav tik labi kā mājās. Jā, tieši tā. Čības par 500 eiro ir ļoti mājīgas. 3500 jūsu laimes. Un Dace? Es izvēlos šahu. Un plus 750. Arī jūs pāri 1000 esat tikusi jau 1500. Vēsma, jūs esat līdere laimestu ziņā šobrīd. Es domāju, ka tāda arī paliksiet, jo spēles ir 3250 eiro, un šobrīd jums ir pēdējais gājiens. Nu, es ņemšu burāšana. Un plus 700.
5750 eiro. Cik biļetes jūs pieregistrējāt papildspēlē? Nu, 2 šoreiz, bet kādreiz vairāk. Kā kurreiz sanāca? Šoreiz sanāca, tā kā tika nelaimēti, tā kā nosacīti 10 eiro tika iztērēti un 5750 eiro tika laimēti. Nav slikti, absolūti. Laima, liekam klāt. Ņemšu grilu. Plus 750 un jūsu laimēs 2500. Tā, dāmas, vēl 1750 uz spēles, Aija. Krāsu palete 750. Jūs esat pāri 4000, 4250 eiro, un bumbierī iegraužamies 1000 eiro vērtībā. Tā arī tas notiek. Dāce, 2500 dāmas, paldies par piedalīšanos, un tiešām jūs bijāt pēdējās, kas šādā formātā izspēlēja Simtgadus loterijas papildu spēli, kad 15 000 eiro tiek sadalīts starp 4 dalībniekiem, bet no nākamās nedēļas pie mums katru nedēļu risināsies šī papildu spēle starp 2 dalībniekiem, kur starp 2 dalībniekiem tiks sadalīti 8000 eiro, un tūdaļ pat paziņosim jau šos 2 dalībniekus. Jaunadēļ uz Simtgades izlozi gaidīsim Agnesi Martinsoni un Rihardu Ulmani. Bet tagad, dārgie draugi, uzmanību! Mēs paziņosim pirmo senatnes loterijas papildu spēles dalībnieku, kuru gaidīsim pie mums studijā nākamajā sestdienā, 24. maijā, un noskaidrosim, cik lielu naudas laimestu papildu spēles ietvaros viņš vai viņa laimēs. Iespēja būs laimēt no 1000 līdz pat 10 000 eiro. Jā, un arī senatnes loterijas papildu spēles izlozes norisināsies katru nedēļu šeit Superbingo studijā, un katru nedēļu mēs paziņosim to dalībnieku, kuram jau pēc nedēļas būs jāierodas klātienē. Un, lai piedalītos senatnes loterijas papildspēlē, jums sava nelaimēsī senatnes loterijas biļete ir jāreģistrē mājaslapā www.latloto.lv. Un pirmā senatnes loterijas papildspēles dalībniece ir Anda Ozoliņa. Apsveicam izlozētos dalībniekus un aicinām jūs zvanīt pa tālruņa numuru 67 227 681 un izlozēm liels lūgums piereģistrēties laicīgi. Jā, bet tagad gan Lototrons un Lototrona nākamās bumbiņas. Turpinām izlozi, tūdaļ būsim pusē līdz robežu bumbiņai. Un dā! 73. Tā arī esam, 21 bumbiņu izlozēti, 21 vēl izlozēsim. 13. Lūk, arī 13. skaitlis ir atminēts izlozējot skaitli 13. 27. 14. skaitlis ir atminēts. Atceraties izlozes dalībnieku, līdz kurai bumbiņai šodien ir 60. Superbingo uzkrājuma izloze. 42. Zināt, kāds ir uzkrājums? 10. 226 000 eiro. Un 15. skaitlis ir atminēts. 46. Šobrīd mums ir viens līderis ar 15 atminētiem skaitļiem. Gaidām nākamo bumbiņu, un skaitlis uz tās ir 30. 3 līderi ar 15 atminētiem skaitļiem, vēl 3 bumbiņas šajā kārtā. Nu, darētu atminēt vēl 20. Nezinu, kā es palūdzu Lototronam, tā tiek atminēts arī vēl viens skaitlis. Palūksim vēl kādu skaitli atminēt. 40. Šīs kārtas noslēgumā. Tas būtu lieliski. Un tā tad pēdējais skaitlis šajā kārtā. 3. Skaitlis 3 un kārtu noslēdzam ar 16 atminētiem skaitļiem. 700, 800, 800, 900 komandas ļoti līdzīgi iet šajā cīņā par lielāko komandas banku. Nu, tagad finiša taisna. Pēdējā izloze atlase uz pēdējo atlases spēli. Aiziet. Un mēs sagaidām dalībniekus ar kārtas numuru 3. Mēs arī Superbingo raidījuma ieraksta laikā jūtam līdzi Latvijas valsts svinībai, un tam spilgts apliecinājums ir mūsu pirmā atlases dalībniece Zanda Beļķika no Smiltenes. Zandai ļoti patīk spēlēt volejbolu. Superbingo spēlē bieži skatās katru reizi. Par ko lielāks satraukums šodien ir par to, kā tev ies Superbingo vai kā mūsējie nospēlēs ar Somiju? Šobrīd vairāk kā man ies. Skaidrs. Koncentrējamies uz atlases spēli. Tātad, nu, te ir atkal 1-2, lai nokļūtu pie bingo spēles, kuru žetonu izvēlēs. Šoreiz šo. Šoreiz 300. Paldies! Turpinām jūs līdzi mūsējiem un sagaidām nākamo atlases dalībnieku. Vilnis Aļķis no Siguldas. Vilnim patīk pastaigas dabā, uzskata, ka skaistākā pilsēta ir Sigulda un skatās Superbingo regulāri. Vai jūs ticat veiksmēji? Tā nebūtu šeit. Tagad veiksme atkal būs nepieciešama. It kā no vienas puses, jūs jau esat gatavs. Nu labi, lai iet.
Varat doties, gatavoties. Veiksme būs nepieciešama arī nākamajam atlases spēles dalībniekam. Un tas ir Dainis Bērziņš no Rīgas. Dainim patīk atpūta pie dabas, un kā viņš saka, jānokļūst tak pie lielā laimes rata. Nu, sacīts, darīts, Daini, tikai būs jāizvēlas tas īstais žetons, jo jūs zinat, vienā žetonā 400 eiro, otrā žetonā iespēja uzspēlēt attiecīgi bingo spēli, bet ņemot vērā, ka jums patīk atpūt pie dabas. Jautājums par dabu. Kur ir pavasaris Latvijā? Nav. Kurš ir atņēmis mums pavasari? Nu, te viss sagriezts kājām gaisā. Es saku, ka Somi. Tā, nu ko, Daini, ķeramies klāt. Kur izvēlties? Šajā rītā izvēlēties 400 eiro, un līdz ar to komandas bankā ir 200 plusā. Un sagaidām Gati Lāci no Smiltenes. Gata iecienītākā aktivitāte jau 22 gadus ir bodybuildings un velobraukšana. Bodybuilderi brauc ar riteni? Jā. Protams, tāpēc, ka kardioslodze ir vajadzīga. Ka nāk sezona. Kādas tās, nezinu, lielākās vai tās iemīļotākās sacensības ar velo Latvijā? Par cik man primārais ir bodybuildings, tad velo es vienības braucienā. Bet vienības brauciens ir kolosāls brauciens, tā kā visi apvieno visus velo braucējus, gluži tāpat kā šajā te nedēļas nogalē Rīgas maratonā skrien daudzi 10 000. Ar skriešanu, ne? Nu, pa 10. Tas jau ir daudz. Man nav intrigas, man nav ko jums piedāvāt. Ir palicis tikai viens žetons. Jāņem ciet. Jāspēlē bingo spēle. Varat doties gatavoties. 2 spēlētāji mums ir noskaidrot un skatīsimies, pie kādiem naudas laimestiem abi kungi tiks. Man ļoti gribētos, vismaz tā ir mana vēlme, ka šīs dienas bingo spēlē izskanētu tāds skaļš bingo. Nevis vienreiz, bet 2 reizes. Tas nozīmē, ka kāds no kungiem vai arī abi laimēs 15 000 eiro. Kā būs? No manis, no Liģis. Tas nebūs atkarīgs, draugi, tikai un vienīgi no jums. Vilni, pirmais gājiens. Es tā nevaru saprast, tagad tas lielais sajūsmas sauciens bija vērtīgāks vienkārši par bingo. Es saku, jā. Jā. Labi, Gati, nu aiziet, varam vaļā, un mēs arī mēģinām trāpīt uz tiem bingo vai uz tiem lielajiem laimestiem. Nu, šobrīd sākam mēs ar 900 eiro. Un tagad gan es gribētu iesaukties bingo. Vilni. Bingo! Wow! Gati, tur ir vēl tie bingo, tikai vajag atrast. Aiziet, mēs gribam arī vēlreiz iesaukties bingo, lai izdodas. 850 eiro, 1750 eiro ir Gatim. Vilni, tagad pavisam mierīgi. Jūsu laimes nebūs 4000. Ir 3 iespējas. Vai būs 5000, vai būs 8000, vai būs 12 000. Izklausās labi. Izklausās ļoti labi. Jāizvēlas viens no 3 bingo žetoniem. Un tā tad 4000 pārvēršas par 12 000 eiro! Wow! Wow! Nav ko teikt. Ziniet, kā es saku, ka tās vēlmes vienmēr jāpasaka skaļi Super Bingo studijā, tad šad tas arī piepildās. Šodien piepildījās. Apsveicu. Paldies. Super. Gati, savukārt jums 1750 eiro arī godam nopelnīt 2. vietā un gaidīsim ciemos vēl kādreiz. Tad pēc tā bingo, ja? Jā. Sarunāts, paldies, bet tagad dodieties pie savas komandas un komanda ar Gavilē noteikti saka. Jūs vēl tagad nē. Jo komandas bankā ieripo 300 eiro. Es jums patiesībā apsveicu ar 2-kāršu notikumu, jo šāds te scenārijs, kad tiek 4000 sareizināti ar 3, līdz šim bingo spēlē nav bijis. Līdz šim 12 000 šeit nav laimēti. Jā, 15 000 ir, bet tas ir numur 1. Numur 2 es jums piedāvāju kļūt par pirmo finālistu. Šoreiz, ne? Paturat 12 000? Jā. Prātīgs lēmums. Es jūs apsveicu. Bravo! Šo atstājiet man un tagad komandu sagaidiet savu varoni, kurš arī komandas banka ir papildinājusi par 400 eiro.
Un kā jau ierasts pēc bingo spēles, mēs atkal esam pie mūsu izložu rata un tūdaļ pat noskaidrosim vēl 4 dalībniekus, ar kuriem tiksimies jau pēc nedēļas. Un, draugi, joprojām atgādinām, ka dalība izlozēs ir un paliek izklaidi, kas negarantē ienākumus un arī komplektu komplektēšanai un biļešu iegaidai lūgums tērēt tikai un vienīgi brīvi pieejamos līdzekļus. Un aiziet, tūdaļ pat arī pirmais veiksminieks šajā piegājienā – Andris Amats no Madonas novada. Tā, nākamais veiksminieks savu komplektu ir komplektējis īloto, un tas ir Gints Čukurs. Turpinām izlozi, noskaidrosim vēl vienu. Tā, šis te. Un gaidīsim pēc nedēļas Līnu Šķepasti no Rīgas. Un noslēdzošais komplektiņš. Rokā ir Rasa Skorģite no Rīgas. Apsveicam veiksmniekus un tagad gan turpinām atkal ar lototronu un lototronu bumbiņām, lai jums veicas. Noslēdzošā kārta ir klāt. 25. Iesākam to ļoti veiksmīgi. Atminēts ir 17. skaitlis. 50. Atminēts arī pirmais rāvis un atminēts 18. skaitlis. 31. Tā, es tagad ceļos kājās, ja? Ok. 19 skaitļi atminēti. Līdz robežu bumbiņai vēl 7. 8 bumbiņas kaut ko tādu es diezgan sen neesmu piedzīvojis. Draugi, saturamies. 6. Skaitlis 6. Kura katra nākamā bumbiņa var būt super bingo bumbiņa? 9. Šobrīd ir viens līderis ar 19 atminētiem skaitļiem. 6 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 32. 5 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Kādu šo super bingo skaitli vajag mūsu līderim? Nezinām. 59. Tas var būt jebkurš no lototrona esošajiem. 4. Es nezinu, kā jums man sirds sāk sities ātrāk. 39 bumbiņas izlozēts, 3 līdz robežu bumbiņai, 2 līdz robežu bumbiņai. 2. Nu ko, 41. gaidot, skatāmies, kāds skaitlis uz 41. bumbiņas. 16. Mums ir 3 līderi ar 19 atminētiem skaitļiem, un lūk arī robežu bumbiņa. 56. 56 tiek izlozēts, un šobrīd jau izloze kļūst par bingo izlozi. 49. Bet kaut kas traks, pie 33. izlozētās bumbiņas jau bija atminēti 19 skaitļi. Nu, kā jau es esmu minējis, tā ir tikai un vienīgi veiksme. 72. Tikai un vienīgi. Mēs neko nevaram paredzēt, kādi skaitļi ir atzīmēti un kādi skaitļi tiks izlozēti lototronā. 75. 75 un līdz 45. kā vienmēr izspēlējam un izlozējam laimes par centru un par rāmi. Pie laimes par centru tiek 864 spēlētāji. 28. Pie laimestu par rāmu, manuprāt, 23 dalībnieki tika, bet laimestu par bingo iegūst 2 veiksminieki. Nu, tā tik bija izloze. Jā, laimestu par rāmu šajā rītā saņems 29 spēlētāji. Bet tagad gan esam gatavi turpināt ar mūsu papildspēli Super Bingo dinamiskie Audi. Jā, šī papildspēle ir dinamiska un jaudīga, jo būs iespēja laimēt papildspēles ietvaros veselus 4 Audi A5. Un šī papildspēle norisināsies 4 posmos. Katrs posms norisināsies 8 nedēļas, un katru nedēļu mēs izlozēsim 2 laimīgo kvīšu īpašnieks, no kuriem viens saņem 750 eiro, bet otrs iegūs tiesības piedalīties tuvāk esošajā fināla izlozē. Un pirmā fināla izloze risināsies pavisam drīz 31. maijā, kurā piedalīsies 8 finālisti, 7 laimēs 1000 eiro, bet viens pirmo no 4 Audi A5. Šonedēļ reģistrēto kvīšu skaits ir 4107. 750 eiro laimē Aigars Rimševits, savukārt tiesības piedalīties tuvākajā fināla izlozē iegūst Skaidrīte Šmite. Un atgādinu, ka informāciju par šo papildspēli jūs varat atrast mājaslapā www.latloto.lv. Bet tagad gan turam īkšķus par finālistiem. Lielais fināls!
Tas, ka šobrīd pie fināla spēles mums nav neviens finālists, nozīmē, ka visi auditorijas spēļu uzvarētāji bija ļoti priecīgi par saviem iegūtajiem naudas laimestiem. Draugi, es jūs apsveicu, tīpaši tie, kuri netika izlozēti ne uz vienu atlasi, ne uz vienu auditoriju. Šobrīd jūsu kārta. Noskaidrojam 4 finālistus. Un kā pirmo aicinām dalībnieku no dzeltenās komandas ar kārtas skaitli 4. Elza Bukovska no Cēsu novada. Elza Super Bingo skatās un spēlē, kā pati saka, varbūt reiz mēnesī. Tomēr vīra māte to skatās un spēlē. Tāpēc, pateicoties viņai, arī Elza ir nokļuvusi Super Bingo studijā. Un laiks noskaidrot, no kuras komandas mums pievienosies otrs finālists. Aiziet, to arī darām un aicinām pievienoties dalībnieku no Lilā komandas ar kārtas skaitli 4. Imants Zaķis no Valmieras. Imants vēlētos laimēt lielāko laimestu. Viņa hobijs makšķerēšana, bet mīļākā pilsēta Valmiera. Vēl 2 vietas finālā mums ir, un tūdaļ pat mēs redzēsim vēl vienu pārsteigtu un superlaimīgu finālistu. Viennozīmīgi. Un par to kļūs dalībnieks no sarkanās komandas ar kārtas skaitli 2. Jānis Vīķis no Smiltenes. Jānis ir aktīvs sava dārza kopējs, tomātu audzētājs, spēlē zolīti, audzē tomātus, gurķus, kartupeļus, sēņos, Smiltenes mežos, kā arī rūpējas par 2 kaķiem un, protams, patīk hokejs. Izloze vēl nav galā. Tūdaļ pat vēl viens 4. noslēdzošais finālists pievienosies fināla spēlē. Jā, un par to kļūs dalībnieks no Lilā komandas ar kārtas skaitli 6. Dainis Spuris no Valmieras. Dainim patīk hokejs, kā arī pastaigas ar suni svaigā gaisā. Un arī dārza darbi. Bet šobrīd es aicināšu Ligitu iepriecināt neizlozētos spēlētājus ar paziņojumu, cik tad ir komandas bankā un starp cik dalībniekiem šī naudas summa tiks sadalīta. Jā, paldies, Armand. Tūdaļ iepazīstināšu ar šodienas rezultātiem. Un tātad Lilā komandas bankā 800 eiro, to saņem viena dalībniece. Apsveicam! Dzeltenā komanda, jūsu komandas bankā šodien 1200 eiro, to savā starpā sadala 2 dalībnieki, katram 600 eiro. Apsveicam! Sarkanā komanda, jūsu komandas bankā savukārt apaļš 1000 eiro, to savā starpā sadala 2 dalībnieces, katrai 500 eiro. Un zaļā komanda. Jūsu komandas bankā arī nopelnīti 1200 eiro, sadala savā starpā 3 dalībnieki, katram 400 eiro. Lūk, šādi rezultāti, bet tagad gan turam īkšķus par finālistiem, lai veicas. Šim no vienas puses vajadzētu būt tādam visnestresainākajam finālam, jo jūs no kādas laimes summas neesat atteikušies, bet, protams, ka mērķis tagad visiem 4 finālistiem ir nokļūt pie lielā laimes rata. Elza, pirmā roka līdz brīdim, kamēr neizvēlēsies naudas laimestu. Sākam ar pirmo līmeni. 5. Nākamajā līmenī. Imant, jūsu pirmā izvēle. Tā, esat par pakāpienu augstāk. Jāni, nu kurai jau? Ņems tepat tuvēju. Nu, paņēmāt laimestu 500 eiro apmērā. Apsveicu, paldies par līdzjūšanu, varat doties atpakaļ pie savas komandas. Jā, kā jau Daini mēs minējām, jūs šajā spēlē gandrīz nespēlējat vispār. Nē. Ko kolēģi atstās, ņemiet ciet. Ņemiet, tas jūs arī. Tā, Elza, turpinām. Tā, Imants vai Dainis nokļūs pēdējā līmenī. Imant, ko izvēlaties? 1000 eiro jūsu laimes šajā rītā. Apsveicu jūs, varat doties pie savas komandas. Atkal atstāju un jāspēlē būs tālāk, bet jūs nespēlēsiet. Elza visu jūsu vietā izdarīs. Vai būs 2500, vai griezīsi lielo laimes ratu. Vai arī jūs griezīsiet lielo laimes ratu? 2500, Elza, paldies tev par spēli. Apsveicu. Ko lai dara? Būs jāiet pie lielā laimes rata. Daini, lūdzu, ņemiet savu žetonu, tā ir biļete.
Griezīsim? Griezīsim. Nu, labi, dodamies iegriezt lielo laimes ratu. Dainis Spuris no Valmieras šodien ir spēlētājs, kurš izbaudīs savu superbingo momentu pie lielā laimes rata. Dainis teica, ka tā kā netic tam, kas notiek, bet es jūs nomierināšu. Viss ir pa īstam, gan raidījuma ieraksta laikā, gan arī svētdienas rītā, kad vēlreiz šo savu superbingo momentu skatīsieties mājās pie TV ekrāna. Laimes rats jūsu rīcībā. Aplausi ir mūsu atbildība. Mainiet, turam īkšus, griežam iekšā. Aiziet! Tātad. Vērtīgs, dāsns, smags. Galvenais ar laimestiem pārbagāts ir lielais laimes rats, un tāds ir katru svētdienas rītu, 52 svētdienas rītus gada laikā, un jau 23 gadus kopš superbingo pastāvēšanas, pateicoties mūsu mīļajiem skatītājiem un spēlētājiem, mums ir iespēja iepriecināt jūs, un katrā ziņā jūs paši varat iepriecināt arī sevi, un šajā rītā būs nauda. Jautājums, cik liela? Skaidrs, ka kāds brauc uz studiju pēc laudas laimesta, kāds brauc pēc auto laimestu. Nu, šajā rītā skatīsimies. Būs atkal kārtīgi reiz 3 iespējas. Vai 3000, vai 10 000, vai 20 000. Jo naudas rats šādus te laimestus piedāvā. Uz tā ir 54 sektori, 27 sektori ar 3000. Nu, tā kā iespēja tikt pie laimesta ar 4 nulēm ir 1-2. To es arī jums novēlu. Griežam iekšā vēl vienu reizi. Aiziet! Galvenais ir viens pilns apgrieziens, lai lielais laimes rats varētu nofiksēt šo noteikumu, un tad arī mēs varētu paziņot, kāds laimes naudas izteiksmē šajā rītā būs Dainim Spurim no Valmieras. Rāmu, garu, vēl uz priekšu un apstājās naudas rats uz laimesta 3000 eiro. Daini, sveicu jūs! Bet pats galvenais, ka šodien no vienas puses raidījuma laikā jūs vispār neko neizdarījāt. Neko. Finālā arī neko neizdarījāt. Neko. Un par neko nedarīšanu laimēja 3000. Lūk, tā ir jāspēlē superbingo. Draugi, novēlēju jums veiksmi arī nākamajā nedēļā un novēlēju jums sakrīt jūsu superbingo kvītī esošie TV izlozes cipari. Līgita, vārds tev. Jā, paldies, Armand, un mēs esam gatavi uzsākt izlozi. Un pirmā cipara kombinācija šajā rītā 2948. Turpinām izlozi, noskaidrosim nākamo ciparu kombināciju. Tā savukārt ir 7541. Un mēs turpinām, noskaidrosim vēl vienu iespējams tieši jums veiksmīgo ciparu kombināciju. 5794. Šajā rītā tas arī viss. Ja jūs kvītī vai kvītīs ir mans nosauktie TV izlozes cipari tieši tādā pat secībā, tad tūdaļ pat arī zvaniet piersto tālruņa numuru 6722 4906. Un ar 100 eiro mēs kā vienmēr apsveicam visus, kuriem sakrita TV izlozes cipari, bet neizdevās sazvanīt Latvijas Loto, lai pieregistrētos nākamās nedēļas auditorijas spēlēm. Bet šobrīd laiks pienācis apsveikt lielākos veiksminiekus šīs dienas raidījumā. Simtgadus loterejas papildu spēlē 5750 eiro laimēja Vēsma Rupeika. Mēs iesaucāmies kārtīgu bingo pie bingo spēles, jo Vilnis Aitis laimēja 12 000 eiro. Bet līdz lielajam laimes ratam šajā rītā tika Dainis Spuris un uzgrieza 3000 eiro lielu naudas laimestu. Savukārt, pie kādiem laimestiem ir tikuši visi dalībnieki, tas ir apskatāms laimestu grafikā. Jā, un tieši tāpat arī grafikā jūs redzat visu šodienas laimestu kopsumu. Nākamajā nedēļā superbingo par 2000 vērtīgāks. 228 000 izspēlēsim līdz 41. bumbiņai. Un ja tiks laimēts superbingo uzkrājums un laimīgie kvītī būs arī atzīme par abiem džokariem, tad laimētais papildus saņems sapņu māju, ko uz laimētājs zemes uzcels uzņēmums Somu māja. Un šobrīd mums vēl ir laba ziņas visiem kuldīdzniekiem un kuldīgas viesiem, jo veikalā Top Pilsētas laukumā 5 arī ir iespēja iegādāties Latvijas Loto piedāvātās loterijas. Tieši tā. Bet, dargie spēlētāji, skatītāji, paldies, ka arī šajā svētdienas rītā bijāt kopā ar mums un turpināsim atbalstīt un turēt īkšķi par mūsu puišiem pasaules čempionātā hokejā. Tieši tā, un nākamajā nedēļā mēs pirmo reizi tiksimies jaunajā formātā Simtgadus loterejas papildspēles izspēlē ar 2 papildspēles dalībniekiem, kā arī pirmo reizi satiksimies arī ar senatnes lotereju
loterijas papildu spēles pirmo dalībnieci. Tieši tā. Paldies, lai jums tas jauks bija. Un ziniet, lai vai kā, Latvija ir labākā. Mēs no jums atvadamies, bet paliksim studijā. Es domāju, vēl noskatīsimies Latvijas-Somiju trešo trešdaļu. Atā!